Krievijas karā Ukrainā droniem ir svarīga loma. Ukraiņi tos izmanto gan uzbrukumos, gan aizsardzībā. Dronu nekad nebūs pietiekami, saka brīvprātīgais karotājs no Latvijas. Dienā var izmantot līdz pat 1000 dronu. Tagad tie ir ļoti svarīgi, jo šajā situācijā droni aizstāja artilērijas lādiņus. Un tikai pateicoties droniem, visa frontē turās. Ja nebūtu FPV dronu, karš jau sen būtu zaudēts, diemžēl. Lai Ukrainas aizstāvjiem piegādātu vairāk lidrobotu, Pakruojas muižas Lietuvā saimnieks izveidojis akciju, kurā iedzīvotāji var nokrāsot strazdu būrīšus, un tie nonāk izsolē. Pat laban ir nokrāsoti gandrīz 1000 būrīšu un savākti aptuveni 25 000 eiro. We started just 2 weeks ago and we already have our record. Mēs sākām šo akciju pirms divām nedēļām, un mums jau ir rekords. Mēs pārdevām vienu putnu būrīti par 15 000 eiro. To nokrāsoja Valujevič, kurš čērsoja Atlantijas okeānu. Vispirms akcijā piedalījās plaši pazīstami cilvēki no Lietuvas, Latvijas un Ukrainas, taču tagad to darīt ir aicināts ik viens. Šī frāze, kas izskan, ka cilvēki noguruši no kara, no ziņām par karu, man tas diezgan dziļi aizskāra tādā ziņā, ka no kā mēs varam nogurt no tā, ka mēs esam šeit un ir cilvēki, kuri cīnās, kuriem lido lodes, kur iet uz darbu un no tām sirēnām skien uz bunkuriem. Aktieris arī uzsver, ka šis ir dronu karš, tāpēc svarīgi, ka jebkurš var pielikt savu artavu izšķirīgas palīdzības sniegšanā. Dronus ražo tepat kaimiņos Lietuvā, un rūpnīca gada laikā spēja saražot līdz 40 000 dronu. In common lingo it's called kamikaze drone. Sarunu valodā šos sauc par kamikadzes droniem. Tie izveidoti tā, lai dotos vienvirziena misijā. Tiem jāpiestiprina sprāgstviela, un tad var lidot uz ienaidnieka pozīcijām, ierakumiem, tankiem. Šie lidroboti spēja panest līdz 3 kg smaguma. Šodien tika demonstrēts, kā drons tiek galā ar 2 kg smagu hanteli. Atbalsta akcijas rīkotājs uzsver, ka mērķis ir savākt vismaz 300 000 eiro. Tas dotu vismaz 6 dronus Ukrainas aizstāvjiem. Lai iesaistītos akcijā, iedzīvotājs aicina apmeklēt mājaslapu brīvības putni.lv. Artūrs Olševskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.